Es sāku dzīvi no jauna. Vienīgais, kas man te ir mani radinieki. Es zinu, ko šī skatuve var, ko viņa var sabojāt, un es negribu, lai viņa šoreiz to sabojā. Es domāju, ka mūzikai tiks pielikts punkts. Mīlestība pret mūziku parādījās ātri. Tie bija 12 gadi. Ļoti labi atceros šo mirkli, kad es sapratu, ka es sākšu spēlēt, ka sākšu nodarboties ar mūziku. Tas bija Ķegumā. Mēs tajā saucamajā pļežā, Podmalē, tusējāmies vakarā ar draugiem no Rīgas. Bija atbraukuši kaut kam pazīstami cilvēki no Rīgas, un mums piedāvāja, izteica piedāvājumu, taisam grupu. Re, kur ir ģitārists, tu būsi vokālists, kaut kas pazīstams spēlē bungas, mums vajag basistu. Es saku, kas ir bass? Es nezinu, kas ir bass. Es zinu, ka ir ģitārists, nezinu, kas ir bass. Tad es no krūstāva sava dabūju 3 ģitāras. Viena bija salauzta akustiskā, viena bija plus, mīnus akustiskā. Un tad bija Jolana bass, 76. gada, izskatījās kā viola. Vienkārši briesmīgs instruments, lai neteiktu vairāk, bet sāku uz viņa trenēties, paspēlēju. Tad tevs kaut kādā mistiskā veidā atrada Fender kopiju kaut kur Latvijā taisītu un nopirku to, tad es sāku spēlēt pankraku, un tā jau tas viss aizgāja tālāk. Tas bija tajā laikā viss, kas bija pieejams, bija internetā, bija YouTube, pēc tam es aizgāju, labi, tas stāsts īstenībā iet citādē, ka mani uzaicināja, būt Lielvārdas violetajā korī, tad bija kora kari. Tur mani ieteica mans esošais bass skolotājs no Boldrājas mūzikas skolas, Olgai Reckai. Mēs sākām ar viņu kopā vairāk vai mazāk pavadīt laiku, pareizāk sakot. Es biju Mārijas Miglinieces, kas ir Olgas Reckas meita. Es biju viņai grupā basists. Mums tā arī neviens koncerts nebija, bet jā. Un mēs ļoti labi sadraudzējāmies ar Olgu Iecku, viņa man piedāvāja būt šajā korī. Pēc tam viņa pateica, ka tev ir jāiet tālāk mūzikā. Un es iestājos mediņos un sāku mācīties džeza basu. Nevarētu teikt, ka esmu baigais džezists, bet basu spēlēju. Tas kaut kā veiksmīgi pārgāja no hobija uz profesiju, tāpēc, ka redzēju, kad ir koncerti, par viņiem arī var kaut ko saņemt. Un izveidoju vienu grupu, otru grupu sastāvi ir bijuši neskaitāmi. Es esmu spēlējis tādā apvienībā kā Colt kopā ar Hariju Zariņu. Mūsu, man šeit, roka dievu varētu tā to nosaukt, Opus Pro, es domāju, visi zina Latvijā. Lieliska pieredze kopā ar Atieviņu, ar Kasparu Pļaunieku, Rolandu Majoru. Tas viss aizgāja tā organiski. Man patika atrasties šajā sabiedrībā, man patīk atrasties skatuves, es tur jūtos pilnīgi brīvi, un tur es noteikti varu teikt milzīgu paldies tieši Olgai Ieckai, jo mums bija neskaitāmi koncerti ar šo Lielvārdas violeto kori. Tur es pieradu pie skatuves, tur es sāku sajust šo te patīkamu adrenalīnu, ka tu dod enerģiju un tu no skatītājiem šo enerģiju saņem apakaļ. Un tā kā tā pieredze bija pietiekami liela, nu, man bija 16 gadi tajā laikā, un es sāku justies brīvi uz tās skatuves, un man gribējās arvien vairāk. Tā arī sapratu, ka šajā sfērā ir jātīstās. Pie Svetlānas Lobodas es nonācu tā, ka mani uzaicināja mani Ginstankevičs. Vienkārši uzjautāja, vai vēlos uzspēlēt. Man pat neteica pie kā. Es no sākuma atteicu, jo man pateica, cik daudz šīs uzstāšanās būs. Un es sapratu, ka es to nevarēšu savienot kopā ne ar ģimenes dzīvi, ne ar lietām, kas bija tajā laikā aktuālas. Un es no sākuma atteicos. Tad es iedevu vairākus citus variantus, un, kas varētu tā kā šo lietu aizpildīt citus basistus, respektīvi. Un es uzprasīju, kas tas ir par cilvēku, kas tas ir par artistu, kam vajadzētu spēlēt. Pēc tam, jā, es ieraudzīju, ka tā ir Loboda, es no sākuma vispār viņu nezināju. Pirmo reizi redzēju, es domāju, kas tas tāds, tā kā man neizteica pilnīgi neko, lai gan viņa ir superzvaigzne. Un tad es līdz rītam padomāju un uzrakstīju, varbūt tomēr, ja nav neviens cits vēl atrasts, vai es varu pamēģināt aiziet uz atlasi. Aizgāju uz atlasi un jā, mani paņēma tikai un vienīgi tāpēc, ka es esmu aktīvs. Bija pat raksts aktīvākais basists Latvijā. Principā tas arī bija veids, kā mani atrada. Jā, sākās karš. No šī te visa izrietot, viņai vajadzēja sastāvu Latvijā, un tāpēc tika izveidota grupa šeit. Šaubas par savām spējām, es nezinu, vai teikt, ka pazuda, viņas kaut kur norima, tas būtu pareizāk teikts, tāpēc, ka man jau tā skatu patīk. Nekad neesmu īsti baidījies no viņas, tur vienkārši bija daudz lielākas auditorijas, daudz lielākas iespējas sevi parādīt, un principā tas ir arī tas, ko es saņēmu no šī visa, jo piedāvājums uzstāties kopā ar šāda līmeņa mūziķi, tas ir liels pagodinājums. Latvijā es īsti nezinu, vai vēl kaut kur var ar šādu mūziķu spēlēt kopā. Jautājums, vai viegli bija atvadīties no ģimenes šo laiku. Teikšu, kā ir, manas jau iepriekšējās attiecības nebija tās pašas vieglākās, tāpēc man bija grūti neredzēt bērnus, bet man nebija grūti neredzēt savu bijušo sievu, jo mums nebija diezko laba saskaņa ar viņu. Man gribējās vairāk nebūt mājās nekā būt mājās. Kad tu patstāvīgi esi stresā, satraukumā, ka tev patstāvīgi kaut ko aizliedz, ne īsti novērtē to, ko tu dari, un centies darīt to, ko tu dod, tad vienā brīdī paliek vienalga uz to visu. Un, šīs attiecības bija vairāk netik jaukas kā jaukas, tieksim tā. Es vēl joprojām neesmu sapratis savas sajūtas un emocijas, kas saistās ar bērniem. Varbūt es kaut kā diezgan labi māku noslēgt sevi, aizvērt savas emocijas. Es nezinu, kurā brīdī viņas nāks ārā, bet patreiz es esmu kaut kā pietiekami dziļi sevi noslēdzies, un ir lietas, kuras es varbūt nelaižu uz āru. Jā, es iemīlējos cilvēkā, kas dzīvoja līdzīgās attiecībās, gan citādākas, protams, jo tur bija atkal savas problēmas, man bija savas problēmas, mēs kopā atradām kaut ko, kas mūs vieno, un jā, sākām šīs attiecības. Biju gatavs aiziet no iepriekšējās sievas, no bērniem. Biju gatavs atstāt visu, kas man ir, lai varētu sākt dzīvi ar tagadējo sievu. es pametu ne tikai savas iestrādnes, hobijus, es pametu visu. Es pametu arī valsti. Man nebija bail. Nezinu, kā tas ir, kad vīrietis blakus sievietei jūtās tik mierīgi, ka tu ne par ko nepārdzīvo. Tu zini, ka viss būs ok. Es atbalstu viņu, viņa atbalsta mani. Un man šķiet, ka tā arī ir tā galvenā lieta, kas attiecībās ir vajadzīgas, kad jūs viens otru atbalstiet, tajā brīdī tev liekas, ka viss ir iespējams. Un ir vienalga, vai tu esi Latvijā, vai tu esi Ukrainā. Es pārvācos uz dzīvi Ukrainā. Jā, es pārvācos uz dzīvi Ukrainā kara laikā, tieši tā. Man nebija īsti pat pārdomas par to, ka vajadzētu baidīties. Un man ļoti daudz draugi teica, ko tu dari? Kāpēc tu brauc uz Ukrainu, kad visi citi brauc ārā no turienes? Es teicu, pēc, ka man tur ir mana mīļotā sieviete. Ļoti vienkārši. Nē, es nebaidījos nevienā brīdī pat. Pat, ja godīgi, neaizdomājos par to, kad būtu jābaidās par kaut ko. Kāpēc baidīties? Nu, ja tu mīli, tev blakus ir tavs cilvēks, tad nu, kāda starpība? Dzīve bija, es teiktu, ka mierīga. Protams, sirēnas no sākuma bija nedaudz grūti pierast pie tā, bet tas bija īsts brīdis, un tad jau es pilnīgi mierīgi arī pie viņām varēju gulēt. Jā, es nesapratu, kā tas ir. Mēs atradāmies reģionā, kurš bija daudz mazāk bīstams kā vidiena. Mēs dzīvojām pie Polijas robežas, un tur tā bīstamība bija maza. Sāku palīdzēt savai sievietei ar viņas biznesu. To, ko es mācēju, to es arī darīju, respektīvi papīri, cipari. Tādas lietas bija uz mani. Gandrīz iemācījos vārīt kafiju. Viņa it kā saka, ka es māku, bet man liekas, ka es vēl joprojām nemāku. Tur ir tāda ļoti, ļoti šaura līnija, kur tu vari ātri viņu sabojāt. Lai strādātu Ukrainā, ir vajadzīga atļauja, jā, bet es jau tikai palīdzēju. Es tikai palīdzēju viņai ar pāris lietām. Es to nenosauktu kā pilna laika darbu. Man bija iekrājumi no iepriekšējās dzīves. Tā kā es sāku meklēt darbu Ukrainā, bet līdz tādai pilnai strādāšanai nenonācu. Vajadzēja iesniegt dokumentus no darba vietas, to mēs visu iesniedzām. Tajā brīdī, kad es iedevu dokumentus atbildīgai personai, viņa paskatījās šiem dokumentiem un saka, tiešām tur brauc strādāt? Es saku, jā, protams, brauc strādāt uz Ukrainu. Es saku, labi, pagaidi bišķiņ. Aiziet uz blakus kabinetu, viņa neaizvēra īsti līdz galam durvis ciet, un es dzirdu, tur sēž vēl 2 vai 3 sievietes, un viņas ļoti skaļā balsī sāk apspriest šo situāciju, kad vīrietis, 30 drusku gadi, ir izdomājis pārvākties uz mazu pilsētiņu Ukrainā un nu, tagad tur brauks strādāt. Viņa saka, tev vismaz viņa smuka ir? Ļoti skaista. Tā kā jā, nu, viņas tur nedaudz pasmējās, apstiprināja manas dokumentus, pateicis, lūdzu, brauc strādā, viss būs kārtībā. Mieru kāds patraucēja mieru, manas sievietes bijušais vīrs, kurš ir neadekvāts cilvēks. Viņš sāka mūs izsekot, sāka draudēt, bija galīgi nepatīkami, tāpēc, kad dzīve bija neparedzama. Tu nevienā brīdī nevari rēķināties ar kaut ko, jo var atbraukt, pēkšņi sākt lausties pie tevis mājās iekšā, mēģināt. Tas bija dīvaini. No mums kaimiņi sāka mūs, varētu teikt, pat izsekot, sāka prasīt, kur viņi ir, kur viņi aizbraukuši, kad viņi būs mājās. Viņi gadījumā nav aizbraukuši uz kartingiem. Kartingi taču ir Ļvivā. Tātad viņi, kurās dienās viņi tur brauc, kuros laikos viņiem tur ir. Un šitā te, un tas bija briesmīgi, teikšu godīgi. Briesmīgākais bija tas, kad es neko nevarēju darīt, kā tas ir pieņemts darīt, tāpēc, ka mani uzreiz deportēta. Un es nebiju gatavs atstāt savu sievieti tur vienu. Man jau viņš neko nedraudēja. Viņš baidās no manis. Viņš draudēja manai sievietei, viņš draudēja viņu nogalināt, un ar to pilnīgi pietiek. Viņš gribēja panākt to, ka viņa ar viņu turpina sarunāties un tā tālāk. Viņš pazaudēja savu zelta āderi. Nu kā, ja tev sieviete nodrošina pilnīgi tavu dzīvi, tev nav nekas jādara. Tu taču, protams, tad, kad viņa aiziet prom, tu būs nelaimīgs, tu būs bēdīgs, tu būs dusmīgs. Tur ir personības traucējumi. Mēs neesam psihologi, es neesmu psihologs, bet mums tā šķiet, ka tur ir nopietni personības traucējumi, un viņam nav vajadzīgs ne bērns, nekas cits. Viņam ir vajadzīga viņas uzmanība, viņam ir vajadzīga viņas enerģija. Viņš ir pazaudējis resursu. Viss. Mēģinājām ar viņu runāt. Protams, es gāju ar viņu runāt vairākas reizes uz ielas pie kafejnīcām. Viņš lauzās iekšā, sauca policiju, policija savāca viņu, jo viņam nav nekādas tiesības. Mēģināju runāt, bet tas ir bezjēdzīgi ar šiem cilvēkiem. Mēģināt sarunāties ir kā runāt ar sienu. Viņiem ir tikai un vienīgi sava taisnība. Otrā pusē viņi neklausās un arī nekad mūžā neklausīsies, jo viņiem tas nav vajadzīgs. Tas ir narcisms. Mēs pieņēmām lēmumu pamest Ukrainu. Lai cik dīvaini tas būtu, mana sieviete bija saņēmusies spērt šo soli, jo viņa ir pilnīgi Ukrainas patriota. Kā jūs saprotat, ja es no Eiropas, no Latvijas pārvācos uz Ukrainu, tad jūs saprotat, cik liela viņa ir Ukrainas patriota. Mēs pieņēmām lēmumu pamest Ukrainu un pārvācāmies atpakaļ uz dzīvi Latvijā, jo tas nebija nekādā veidā iespējams. Nav iespējams dzīvot tādā stresā, patstāvīgās bailēs. Viņa no viņa baidījās. Tā kā es īsti neko nevaru darīt, vienīgais veids, kas ir, tā ir policija, tur tiesas un tā tālāk, bet tas jau nemaina to, ka viņš var atbraukt jebkurā brīdī, nezinu, kā es saku, tur no mašīnas līdz mājai tev ir jāaiziet, tu nezini, kas tev tumsā var sagaidīt, tur nezinu, pēc mājiņas, tur 10:00 vakarā tu atbrauc. Viņš nezinu, kāds neadekvāts cilvēks tev var sagaidīt un mēģināt kaut ko izdarīt. Un nevienmēr es varu būt blakus. Tas vienkārši fiziski nav iespējams. Atrasties vienam ar otru blakus 24/7, tas nav arī veselīgi attiecībām. Tāpēc mēs pieņemam lēmumu pamest Ukrainu. Es sāku dzīvi no jauna. Vienīgais, kas man te ir mani radinieki, mani tuvinieki, no kuriem es arī saņemu atbalstu, bet mēs sākam dzīvi no jauna, kā viņa, tā es. Un es jūtos daudz labāk, teikšu, kā ir, tāpēc, kad man nav vairs šī spriedze attiecībās, es esmu laimīgs un es labāk sāku no pilnīgas zemes. Un es zinu, ka es kaut kādā brīdī tikšu atpakaļ tur, kur es esmu bijis iepriekš. Labāk es to daru ar šo cilvēku kopā, nevis ar iepriekšēju. Jā, mēs esam pieņēmuši lēmumu stāstīt par šāda veida attiecībām savā blogā. Tā bija Jūlijas ideja. Viņa šo te visu attīsta. Es palīdzu tikai ar jautājumu uzdošanu un cik es varu iesaistīties gan latviski, gan krieviski. Bet mēs cenšamies par šo lietu runāt plašāk, tāpēc, kad mums ir sajūta, ka cilvēki par emocionālo vardarbību, par vardarbību ģimenēs netik daudz pietiekami zina Latvijā. Tāpēc, kad viss šis sākās ar Jūliju, tad viņa man deva informāciju, bet tas bija krievu valodā. Es saprotu krieviski, es runāju krieviski, bet plus mīnus tā tekošāk es esmu iemācījies runāt pēdējā pusotra gada laikā. Pirms tam mana krievu valoda bija nulle. Tāpēc man bija grūti klausīties šo visu. Mēs mājās pārunājām visus šos tematus. Un mēs sapratām, ka es gribu atrast latviešu valodā kontentu, bet viņš nav. Un tad Jūlija nāca klajā ar ideju, ka vajadzētu kaut ko veidot priekš latviešiem. Tāpēc patreiz šis te kanāls ir izveidots divās valodās, latviešu un krievu, tāpēc, kad, diemžēl, viņa vēl nerunā latviski. Bet ar brīdi tas noteikti, ar laiku pienāks tas brīdis, kad šis kanāls būs, es domāju, pilnīgi latviskots. Šobrīd es nespēlēju vispār. Mans bass ir nolikts aiz gultas, skaistajā manā futlārī, un neesmu viņu aizticis vispārībā. Strādāju parastu ikdienas darbu. Esmu sācis dzīvi no nulles. Viss ir kārtībā. Es esmu laimīgs, un šeit tas ir galvenais, kas ir vajadzīgs cilvēkam. Uz skatuvi, es domāju, ka vilks atpakaļ vienmēr, tāpēc, ka tas jau kaut kur dziļi sirdī sēž. Bet man šķiet, ka tas priekš manis ir nedaudz aizgājis etaps. Es zinu, ko šī skatuve ko viņa var sabojāt, un es negribu, lai viņa šoreiz to sabojā. Es domāju, ka mūzikai tiks pielikts punkts. Es sapņoju par mierīgu, laimīgu dzīvi ar savu ģimeni. Tas ir arī viss. Laime nozīmē mieru. Mana laime ir miers. Ir, protams, brīži, kad kaut kas velk atpakaļ, kaut kas baksta tevi, bet tā jau būs vienmēr. Par to nav jāstraucās. Tev ir jādomā un jāskatās vairāk uz to lielo ainu, un tas, ka tev tur ir kaut kāds mazs procents, kur ir kaut kādas tur problēmas vai kas. Tās problēmas, lai dzīvo savu dzīvi.